Valsts ārējā un iekšējā drošība politiskajā dienas kārtībā nonākusi jau sen. Saimā un valdībā notiek dažādas diskusijas. Atbildīgās institūcijas gatavojas visdažādākajiem iespējamajiem scenārijiem. Prezidenta ieskatā valsts darbs šajā ziņā tiek testēts ar dažādiem izaicinājumiem, piemēram ar draudu vēstulēm skolām un bērnudārziem un nelegālās migrācijas spiedienu uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tādēļ nemitīgi tiekot pilnveidot par drošību atbildīgo iestāžu darbību. Jāsaprot, ka tuvākie 4 līdz 6 gadi būs ļoti sarežģīti. Mēs jau paši redzam Ukrainu, mēs redzam Izraelu, mēs redzam tendences Eiropā. Mums jāsaprot, ka mums varbūt mazāk būtu kaut kur savstarpēji jāpavada kaut kādos nebūtīgos kašķos, bet jākoncentrējās uz mūsu valsts drošības stiprināšanu gan finansiāli, gan pēc būtības, gan varbūt, teiksim, iedzīvotājiem arī vairāk skatoties, kādā veidā viņi var iesaistīties valsts aizsardzībā, gan arī civilās aizsardzības sistēmas stiprināšanu. Tikšanās laikā ar premjeru Eviku Siliņu pārunāt arī pedagogu atalgojuma sistēma. Prezidents pauda cerību, ka risinājums tiks atrasts, lai gan informācija par to, ka pēc 2% pedagogu atalgojums ir samazinājies, esot dažāda. Es tiešām aicinātu atbildīgo ministriju savest visas puses pie galda un izdarīt visu, lai tomēr atrastu, kur tad tā nauda ir palikusi un lai skolotāji saņemtu šo atalgojumu, par ko bija runāts. Tā problēma ir jāatrod un skolotājiem, kas nav saņēmuši šo finansējumu, lai arī tie ir 2% no visa pārējā pedagogu skaita, ir jāsaņem atbilstošs atalgojums. Izglītības un zinātnes ministrija gatavo piedāvājumu pārējai uz jaunu skolu finansēšanas modeli, kurā būšot skaidri definētu pedagoga alga un pedagogiem nevarēs maksāt citu summu. Jauno pedagogu algu finansēšanas kārtību ministrija prezentēs valdībai savā jaunajā ziņojumā, un tas varētu stāties spēkā no nākamā mācību gada. Mantara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.